Čau visiem! Čau! Mani sauc Katrīna Karela. Mani sauc Anna. Un esiet sveicināti atpakaļ draugu YouTube kanālā. Un šodienas video mēs esam saņēmuši no draugu veikala 4 sejas maskas. Bet kas šajās maskās ir tāds, iespējams, īpašāks? Jūs varbūt kaut kur internetā arī esat redzējuši, šī ir tā saucamā bubble mask, kura piepūšās, kur uzliek uz sejas, un kura piepūšās tāda liela, paliek liela kā burbuļa. Es ceru, ka kāda no šīm maskām arī radīs šādu tieši to burbuļa efektu. Bet nu, kopumā šīs te maskas visas, protams, ir, lai iztīrītu poras, lai uzlabotu seju sādu, paturi. Nu, kā jau visas maskas, lai darītu kaut ko labu jūsu seju sādai. Bet jā, tieši šīm burbuļa maskām ir tas interesantais process, ka tā uzpūšas un jā, mēs domājam, ka tas ir pat smieklīgi diezgan, vai ne? Jā. Un tāpēc mēs izdomājam to šodienas video nofilmēt un pasīties mūsu pirmās reakcijas un kā mums iesa šīm maskām. Tām trīs pārējām ir tādas... Viņas ir kā maskas, jā. Un tādas kā plēvijas. Notiek viss, kas tur notiek. Bet šī te ir mums, mēs liekas, ka viņa būs tā kā pudelītē, ne, burciņā. Jā, redzi? Lielā. Šī te maska, ko es esmu izvēlējusies, tā ir dziļai attīrīšanai un dziļai mitrināšanai. Attīra poras un veica nādas atjaunošana. Man ir jātur vai 5 līdz 10 minūtes, cik tev ir jātur? Man arī 10 minūtes. Jā, ne, ir jātur 10 minūtes. Nu, es domāju, mēs varam bērtiņas vaļā un pamazām jau sāk viņas likt, ne? Šeit ir tik labi smaržu, smaržu. Tev smaržu? Mana maska ir tik labi smaržu, es nezinu, kas tev smaržu. Tāda kā tīra veļa, man liekas. Tāda ir tik zilga smaržu. Tā. Es uzlikšu timeri uz 10 minūtēm, mums tagad ir uzlikta kaut kur 1 minūti, varbūt bišķi vairāk pusotru. Reāli, man jau visa seja palika tā rītīgi sāk putoties, bet Anna reāli izstās tā vairāk, es biju domājusi, es viņa rītīgi putojas pagaļ. Es to pievilkšu, es uzlikšu timeri uz 9 minūtēm, jo es likšu uz 8, jo kaut kas 2 varbūt ir pagājuši, ja? Start. Man ir vairāk tā kā putas, tev ir tā kā burbuļi, ja tas vispār atšķirs, vai ne? Reāli man liekas, ka es vispār pazūdu. Es labam pazūdu, tas man viņas slīd. Tev ir rītī noslīdās. Viņas slīd priekšā acī, redzuši esmu, ka es skropis caru. Pagājums man pievilk tev sevi parādītās. Tad dzīt rītīgi labi redzētās. Kas nevaru parunā? Rītīgi labi redzētās. Tas burbuļiski saimājas. Anna tagad neko nerad. Paskaties burbuļi. Katrīna tagad nevar parunāt. Bet mēs iesim ņemt nost jau maskas, jo mums beidzās jau laiks. Kas mums bija jātur. Pagāja jau 10 minūtes. Jā, 10 minūtes jau pagāja. Tiem, kas nesaprot, ko viņi saka. Labi. Mēs tikko nomazgājām sejas maskas nost. Es domāju, es redzētu, ka bija traki. Nu, man bija traki. Un paldies, ka skatījāties šo video. Es ļoti ceru, ka jums arī bija interesanti. Tik interesanti kā mums. Un ja jūs interesēju šīs sejas maskas arī pamēģināt, tās var iegādāties draugās. Kā arī neaizmirstiet nospiest laiku šim video. Abonēt draugu kanālu. Un te jau tiekamies kādā citā video šajā pašajā kanālā. Čau! Čau!